Jānis Ezeriņš, Mērkaķis. Izbrauktas visu krāsu jūras, kādas vien pazīst zemes geogrāfija. Un tomēr vēl sapnī rādās fantastiski oranžu zeltoti līmeņi, pār kuriem zēģeles nav uzvilktas. Un lūk, kādā naktī vecais jūrnieks slepeni pamet mājas, ģimeni un draugus, lai pazustu bez vēsts. Ak, dievišķā izsmelt griba, mūžīgā alka, kas neļauj atkārtot pat vienu nejaušu soli. Tiem dzīve nav apskaidrības riņķis, ko slavējuši visu laiku prātnieki, bet gaisā izšauta bulta, kas neatgriežas nomirt vairs uz savu šūpuli. Trīs stāsti jau bija izstāstīti par šo tematu, kad mēs vairāki paziņas, kā senā Dekamerona sabiedrība, atstājuši pilsētu gan ne mēra, bet garlaicības un putekļu dzīti, pavadījām brīnišķīgus vakarus kādā Latvijas upes krastā. Aiz upes pļavā beidza samest pēdējo kaudzi, un viņai pretī klusajā ūdens jomā pacēlās viņas burvīgā māsa, kurai sīka vilnīši šad un tad nocirta šmaugo kāds galu. Likās, viņš papildē mazliet pa straumi, tad atkal dīvainā kārtā atgriezās atpakaļ. Kaut kur vairāk pa labi atskanēja vēlīna izskapts. Divas pīles vingri pāršķiela gaisu, lēni riņķodamas pazuda violetā krēslā. Mūsu draugs tikko beidza stāstīt par savu jūrnieku. Un briestošais mitrums visus jau gribēja piecelt kājās. Tad vecākais no mūsu biedriem lika priekšā iekurt uguni, apsolīdams stāstu, kas cienīgā kārtā noslēgtu apceramo domu. Viņš bija liels skeptiķis un mazs runātājs. Kā lab viņa negaidīto piesolījumu, mēs saņēmām ar gandarījumu. Vienā mirklī bija salaustie sausie zari, ko gribējām darīt mazliet vēlāk pēc zvejnieku ierašanās. Un iesprakstējās ugunskurs. Un viņš sāka. Jūs visi esat mīļi bērni, un jūsu stāstos ir tik daudz ticības uz cilvēku, ka mazas šaubas nāks tikai par labu. Mūžīgo alku, kas ir nenoliedzams spēks un daļums, un ko tāpēc jūs saucat par dievišķu, es gribu jums rādīt arī kādā savā pieredzējumā, jo sevišķi tāpēc, ka viņa fabulas prātnieciskais novērtējums atgādina ir jūsu noslēpumaino un cienījamo kuģinieku, ir ceļotāju, kas gribēja nomirt Everestā. Gadus desmit atpakaļ mūsu pilsētā es pazinu kundzi, kura jau trīs reizes bija mainījusi savu uzvārdu. Vispirms viņa saucās Liepu kalna jaunkundze. Pēc tam Ziemas divas, Rietuma kundze, tikpat ilgi Severova, bet kad es viņu satiku, tad viņa bija neoficiāla baronese Spilenbacha. Pirmo vīru viņa noguldīja kapsētā, bet kad otrais uz līdzīgu gulēšanu neielaidās, tad viņa pati no tā aizbrauca un kļuva par kāda krieviska vācieša metresi. Toreiz es tikko biju nobeidzis režisoru skolu un meklēju izdevību iepazīties ar oriģināliem raksturiem. Šādā kārtā es arī iepazinos ar pirmo latviešu baronesi. Un kādā ārpilsētas restorānā viņa man atzinās, ka ir jau izmīlējusi jaunus un vecus, precētus un neprecētus, brunetus un blondus, bagātus un nabagus, gudrus un muļķus, krievus un vāciešus, un tālāk viņai atliek šķirot vīriešus pēc kādas vēl līdz šim nezināmas kvalifikācijas. Es viņai ieteicu ņemt tizlus un kroplus, aklus un kurlmēmus, bet mans priekšlikums jau bija novēlojies. Viss tas ir izmēģināts un neatliek vairs nekā, atbildēja viņa un ar smailu roku atvirzēju manu tošanos.
Jo kaut arī dāmas toreiz manām zeltotām cirtām miera nelika, tomēr priekš viņas es biju pats garlaicīgākais radījums. Bet pati viņa vēl ziedēja visā 30-gadīgas sievietes krāšņumā. It kā no visiem vīriešiem, ar kuriem tikusies, būtu uzsūkusi tikai dzīvību spēku un nomodu. Ik muskulis elpoja neviltotu kaisli, un tikai meklējamo pretkvēli neradis, atgura uz mirkli, lai atkal no jauna pukstētu visām dzīslām, sadrabinot ap sevi viegli sakarsēto gaisu. Dusmas, ko viņa radīja sabiedrībā, bija nespēcīgas pret ziedošo skaistumu. Tas izskaidrojums jau vairāk ar to, ka viņa nebūt nemetās dzīvē atplastām rokām, bet atvēra skavas tikai tad, ja redzēja, ka viņās atgulst kas jauns. Varbūt taisni še slēpās šīs alku un piedzīvojumu pārpilnās sievas nevīstība. Barons Šlipenbachs skūpstīja tikai viņas kurpes, jo savu kāju tā viņam vairs nedeva. Bet arī tad katrs skūpsts viņam bija jāatsver ar zelta gabalu, kuru gan visā patiesībā šī dāma nezināja, kur likt. Agrāk ar to viņa no dieva vēlētos nopirkt kādu lieku dienu, bet ko tad ar to lai darītu? Jo ar maz izņēmuma viņa nevienam nespēja piešķirt vairāk par 30 sekundēm, kurās gluži pieklājīgi var noskūpstīt dāmai roku. Pēc kāda laika par viņu dzirdēja maz. No kā varēja domāt, ka viņa ir aizceļojusi vai arī pielīdzināta savam pirmam vīram? Abās šais varbūtībās ietilpa viņas kleopatriskās dabas atrisinājums. Tomēr ap to laiku, kad mūsu pilsētā iezvanījās karnevāls, viņa no jauna parādījās visā savā spožumā. Starp fantastiskiem karnevāla pūļiem viņa gāja kā saule starp mākoņiem, rietēdama un auzdama un zeltīdama viņu malas. Un lūk, pienāca pēdējais vakars, kuru es sabiju ar viņu kopā. Tā bija kāda mirdzoša masku balle, kurā bez cilvēkiem netrūka arī floras un faunas. Lielu jautrību sacēla kanārija putniņš, kas laidalējās no galvas uz galvu, ja vien uz dāmu cepurēm bija kaut jausma no zieda vai zaļuma. Kad ieradās karnevāla karaliene, es biju glaimots, ka pirmais varēja parunāt ar viņu dažus vārdus. Visi zināja, ka viņa bija gandrīz nepieietama, un laimīgs jutās ik viens, ar kuru viņa pacēla savas acis. Mēs bijām bez maskām. Nu, redziet, es esmu atradusi jaunu pasauli, viņa sacīja. Pareizāk, brīnišķu piepildījumu vecai, un tas man ļaus vēl pāris gadus dzīves. Kā tā? Brīnījos es. Lūk, ir taču tik patīkami nepazīt pazīstamo. Un sevišķi tiem, kuriem likās, ka nav uz zemes nekā vairs sveša. Es saprotu, ka lielākā daļa no klātesošiem man zināma, tomēr pat laban, kaut uz pusstundu, sveša. Tas padziļina seklo pasauli, kā spoguļi šauras telpas. Pēc tam viņa man rādīja uz kādu jocīgu vīru, kas bija tērpies Arkādijas dieva ādā. Un vaicāja. Pazīstat? Nē, tūdaļ nevaru teikt. Protams, viņš nav slikti maskojies. Tomēr aizmirsis novilkt savus gredzenus. Viņa novērsās gandrīz ar riebumu. Un jādomā tāpēc, ka zem satīra ragiem tik ātri ieraudzīja pašu ikdienišķāko un sen apnikušo pilsoni. Sastingdama viņa nosēdās dīvanā,
un ciešu skatu vēroja katru viesi. Ar vienu asu skatienu viņa noplēsa tiem nemākulīgi uzvilktos kostīmus un neliedza apbrīnošanu tiem, kuriem to acumirklī nespēja izdarīt. Beidzot es redzēju, ka viņas skats jau ilgāku laiku seko kādam kungam, kas bija tērpies par īstu mērkaķi. Viņš artistiski atdarināja savu javas draugu kustības, gāja mazliet ļodzīdamies, garās rokas neveikli gar sāniem nolaizdams. Nevarēja teikt, ka savam plecīgi pazemam augumam viņš nebūtu izvēlējies izdevīgu kostīmu. Lai šo palaidnīgā mērkaķa līdzību padziļinātu, viņš nekautrējās vienai otrai dāmai atraisīt bizi un bēga ar lenti, ko apbrīnojami veikli bija no matiem izzadzis. Metrese Šlipenbaha nespēja palikt ilgāk uz sava dīvāna. Pēc pāris mirkliem viņa jau gāja zem rokas ar spalvaino kungu, bet viņas kavalieris, acīm redzot, jūtās ļoti glaimots. Viņš pielieca galvu uz savas dāmas pusi un klausījās ar retu uzmanību. Pats tomēr visu laiku ciesdams klusu, vai arī īsi un klusi ierūgdamies, nu, kā jau tas viņa stāvoklim piedienas. Viņš negribēja sevi nodot ne ar vienu neapdomātu skaņu vai kustību, un dejā bija tik nelādzīgs, ka vienīgi kundzes aizrautība spēja aizmirst viņa ārkārtīgo neveiklību. Esi tik laipns uz mirkli! Atskanēja aiz viņiem kāda kunga balss, un spalvainais kavalieris palocīdamies atraisīja no savas dāmas, tiesa mazliet gan nepieklājīgi. Esi tik laipns uz mirkli! Atskanēja aiz viņiem kāda kunga balss, un spalvainais kavalieris palocīdamies atraisījās no savas dāmas, tiesa mazliet gan nepieklājīgi un steigti, tomēr kundze, ieraudzījusi mani, starošo metās man pretī un apliecināja, ka šī ir skaistākā balle, kādu tā piedzīvojusi. Tas ir vīrietis, aizmirstamās viņa sauca man gandrīz kā vecam draugam, ne tāds kā jūs visi, tāds temperaments, kāda vaļība pat noslēgtībā. Es vēl tagad nezinu, kas viņš ir. Viņš spiež mani tik drudžaini un karsti. Man liekas, tādam es vēl neesmu piederējusi. Redziet, dzīve nemaz nav tik šaura. Jā, es sāku tam atkal ticēt. Nogurusi viņa atslīga man blakus. Un viņa acis, turpināja kundze, saņemdama manu roku savējā, kurā es jutu drudžainas trīsas un it kā meklējumu pēc sarga. Tādas acis es neesmu redzējusi. Viņas dzirkst caur apbrīnojami smalko masku, kura ir tik pilnīga, ka satikdama viņu mežā es nobītos. Šinī mirklī viņas kavalieris atkal parādījās zālē un kundze ar vienu elpas vilcienu piecēlās. Bez kavēšanās viņa iejuka raibajā muģeklī, pāriedama uz pretējo sienu, kur viņas kavalieris kādai dāmai uzsprauda rozi uz pleca. Kaut arī man nebija ne mazākās sajūtas no tā, ko citi sauc par greizsirdību, es tomēr pārgāju krēslā blakus istabā, kaut arī man nebija ne mazākās sajūtas par to, ko citi sauc par greizsirdību, es tomēr pārgāju krēslajā blakus istabā ar vaļējiem logiem un slēgto verandu. Še bija vienmulīgi un vēsi. Par etam ienāca kāda maska, meklējot zudušo, bet neatrazdama pašķīra smagās portieras un pazuda zālē. Varēja būt pagājušas minūtes 10, kad portieras no jauna pašķīrās, un spožajā gaismas strūklā no zāles es redzēju metresi Šlipenbahu ar savu kavalieri, kuru viņa vilka cieši aiz rokas. Viņš, viegli pretodamies, padevās un pārnāca kopā slieksni. Es dzirdēju kundzes aizturētus, degošus čukstus. Mīļais! Šo vārdu viņa atkārtoja reizes piecas. Un piepeši
Viņa metās savam pavadonim ap kaklu, lūpām iezīžoties viņa drausmīgā maskā. Sakoja murgainis neizprotams, bet dusmīgs rūciens un tanī pašā brīdī, kā atbalsts no kundzes, atsviestās galvas atrāvās vēl šausmīgāka, pārbiedētās sievietes brēka. Viņa gribēja atsvabināties, bet nevarēja. Ar vienu lēcienu es biju pie tiem un ieraudzīju kavaliera neganti atņirkto rīkli, kurā ņirbēja daudz asu baltu zobu. Tas bija īsts un neviltots mērkaķis. Kad es izmisīgu žestu pūlējos atsvabināt upuri, viņš rūgdams pacēla to gaisā un varonīgi ienesa zālē. Ar lielām pūlēm viņam atņēma nelaimīgo sievieti. Bet tad jau viņa bija pilnīgā nevaņā. Kundzes seja un lūpas bija sakostas asinīs, kas lēni tecēja gar viņas balto kaklu, kā sarautu purpursarkanu šķidrautu lāses. Otrā dienā viņa nāca pie īstas samaņas, kurā varēja nojaust pilnīgu ārprātu, bet pret vakaru nomira. Vecais skeptiķis beidza stāstīt, un nevērodams iespaidu, kādu bija atstājis, rušināja ugunskura pirmās ogles. Austrumos jau spulga reta zvaigznes, un no upes cēlās palsa dūmaina migla. Pēc ilgākas starbrīža kāds no mums ieminējās. Bet tas taču pavisam neticami. Kāpēc jūs tā domājat? Galvu nepaceldams iebilda stāstītājs. Ja arī noticētu šai dāmai, nu tad tomēr... Viņu pārtrauca skeptiķa sirsnīgi smiekli. Zarus ugunī uzmazdams, viņš noteica. Dāmām, mīļais kungs, jūs varat arī neticēt, bet manam mērkaķim ticiet droši. Tas izrādījās dresēts cirkus mērkaķis, ko direktors bija atvedis līdzi. Augšā no upes atskanēja lēni airu sitieni. Tur brauca mūsu zvejnieki. Augu dienu nostrādājuši pļavā zem tveicas debesīm. Viņi joprojām šķēla upes līmeni uz vilinošu krastu nakts zveju, neļaudami jauniem muskuļiem nemiera mirkli. Lūk, kāds no viņiem jau gari un dziedoši iesaucās. Oho! Mēs atsaucāmies, bet tas ir jauns stāsts un jauna alka.